Re, viss ēters ir te! Nespēja nodrošināt pelnītspējīgu biznesa modeli, nopietni iekšējās pārvaldības trūkumi. Tie ir tikai daži no iemesliem, kas likuši Finanšu un kapitāla tirgus komisijai apturēt banku Baltic International Bank. Par to, ka iemeslu varētu būt vairāk, vedina domāt arī tas, ka vakar, neilgi pēc finanšu regulātora lēmuma, bankas birojā Vecrīgā notika kratīšana krimināla procesā par iespējamu naudas atmazgāšanu. Un plašāk par situāciju Iļas Kozinas sižetā. No vakardienas pulksten 18. Baltic International Bank nevar veikt nekādus klientu maksājumus. Klientiem nav pieejami internetbanka, maksājuma kartes nedarbojas. Bankas darbība ir apturēta. Finanšu regulātors pastiprināt uzraudzīja kredītiestādi un lēmumu par tās darbības apturēšanu pieņēma vairāku apsvērumu dēļ. Banka ilgstoši nespēja nodrošināt pelnītspēju. Tātad mēs arī uz operatīviem bankas datiem monitorējam bankas kapitāla pietiekamības rādītājs, likviditātes rādītājs, kā arī kopējais pasākumu kopums. Tātad mēs redzējām, ka joprojām banka neīsteno arī tos uzliktos tiesiskos pienākumus. Finanšu un kapitāla tirgus komisija ir nosūtījusi pieteikumu Eiropas centrālajai bankai ar lūgumu anulēt Baltic International Bank licenci. Lēmums par bankas darbības apturēšanu ir pieņemts sabiedrības interesēs. Uzraudzības procesā mēs esam ļoti cītīgi strādājuši ar banku, lai banka varētu strādāt, bet mēs neesam to redzējuši, ne vēlmi, ne spēju šos pasākumus īstenot. Tāpēc mums, kā stingram uzraugam, ir jāpieņem sabiedrības interesēs šie lēmumi, tātad vēlreiz, lai aizsargātu noguldītāju un kreditoru intereses. Vakar neilgi pēc FKTK lēmuma valsts policija veica kratīšanu bankas birojā Vecrīgā Grēcinieku ielā. Policijas specvienība pat uzlauza durvis, lai tiktu iekšā. Kratīšana veikta krimināla procesā par iespējamu naudas atmazgāšanu. Saskaņā ar ziņu aģentūras LET rīcībā esošu neoficiālu informāciju. Kratīšana notika arī bankas amatpersonu dzīvesvietās. Valsts policija vakar veiktās procesuālās darbības īstenojusi iepriekš sāktā krimināla procesa ietveros, kas ir ierosināts pēc krimināla likuma 195. pantu 3. daļas, proti par iespējamu noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu lielā apmērā. Šobrīd nav aizturētu personu un arī šobrīd no plašākiem komentāriem valsts policija atturas. Baltic International Bank lielākie akcionāri ir Valērijas Belakoņs un Vilorijas Belakoņs. Ar viņiem Latvijas televīzijai sazināties neizdevās. Šā gada martā kredītiestāde ziņoja, ka vairākuma akciju īpašnieki Valērijas Belakoņs un Vilorijas Belakoņs vienojušies par daļu akciju pārdošanu apvienoto Arābu Emirātu šeiham Hamadam bin Halifam bin Mohamedam al-Nahjanam, kurš tādējādi kļūtu par bankas lielāko akcionāru. Darījumu bija plānots pabeigt pēc Eiropas centrālās bankas un FKTK apstiprinājuma saņemšanas, taču tāds netika saņemts. Finanšu regulātora vadītāja Santa Purgaila norāda, tas tāpēc, ka investors nebija izpildījis vairākus mājas darbus. Vai šim darījumam ir kāda saikne ar bankas birojā notikušo kratīšanu, Purgaila nekomentēja. Ilja Kozīns, Ivans Milovs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.